Nospiež, tikai nenospiež, ne, jo viņš tu var arī izslēgt citādi, ja? Tagad domāju, vai trešo somu vēl viņam uz kārti. Domāju, ne? Labi. Mums tagad ir pulkstens. Pietas un pār vienu. Kas ir, Saulīt? Nekas! Tagad ieiesim mūsu sētā. Thank you.
Nu gaidām tevi, Dēlī. Allting återställt. Du har inte sett hur det var uppgrävt. Man kan nästan inte se det nu, eller hur? Vad fint! Då kan vi ha en perfekt helande ritual. Eller hur? Det är så vackert idag. Alldeles för varmt nästan, va? För varmt. Ja, vi har det. Här i mitten kanske? Jo, i mitten. För vi ska ju hela det som hänt där. Nevariet projām. Nē, nenestur to maisu. Es te filmēju. Aguli. Agnese! Nu, tu teici, ka tu līdz pustrījiem vari palikt, nu? Nu, mums jāiet tur pie cilvēkiem, Irā. Tur pie cilvēkiem vēl jāiet ir. Es nezinu. Vienkārši grib laikam mukt projām, kā parasti.
Abi divi tā kā partizāni pa stūriem un es viens pats. Bet tie jau ir, tie, tā ir ekskursija. Nu, ej paklausies. Mārtiņ, man viņš slīd ārā. Mm-hmm.